nodokļu sloga izmaiņu tendences un to ietekmējošie faktori Eiropas Savienības valstīs. Šādu pētījumu ir veikusi Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes studente Amanda Brizga. Par šo pētījumu Latvijas Zinātņu akadēmija viņai piešķīrusi jauno zinātnieku balvu. Bet kā vispār Amanda nonāca zinātnē un ko viņa ir paspējusi, ja izpētīt, to redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Jaunā pētniece Amanda Brizga studējas Rīgas Tehniskās universitātes transporta sistēmu inženieriju. Maģistrantūrā viņa pievērsās ekonomikas jomai mācoties Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē. Neesmu atradusi nevienu lietu pasaulē, kas man liktos neinteresanta. Kaut kādā mērā visi temati, ar ko es saskaros, liekas interesanti un izpētes vērti. Un līdz ar to ik pa laikam sanāk, ka dažādas temats es gribu apgūt padziļinātāk. Paralēli saviem pētījumiem Amanda strādā Rīgas Tehniskās universitātes zinātnes un inovāciju centrā. Amanda ir ļoti aktīva, viņa ir ļoti daudz idejas. Un tās savas idejas viņa diezgan enerģijas pilnā veidā mēģina arī sasniegt. Un tajā savā enerģijas virpulī ievelk arī visus kolēģus un turši arī draugus iekšā. Man īstenībā nav absolūti neviena negatīva vārda, ko es par viņu varētu pateikt, lai cik klišejiski tas neizklausītos. Ja viņa ir līdzās un ar viņu ir kopā kaut kas jādara, kaut kāds projekts jāpaveic vai pasākums jānoorganizē, es totāli zinu, ka es uz viņu varu paļauties, viss tiks izdarīts un es neesmu viena. Un viss notiks tā, kā tam ir jānotiek pat, ja kaut kas noies grējas. Latvijas Zinātņu akadēmija Amandai piešķīrusi jauno zinātnieku balvu par pētījumu, nodokļu sloga izmaiņas tendences un to ietekmējošie faktori Eiropas Savienības dalībvalstīs. Galvenās atziņas ir tas, ka nodokļu slogs un nodokļu ieņēmumi tieši korelē ar augstākās izglītības līmeni sabiedrībā. Pētījumā secināts, ka starp dalību valstīm, kas Eiropas Savienībā iestājās pēc 2000. Gada, Latvijā uz iedzīvotāju skaitu ir 4. Augstākais izglītības līmenis. Nav viss tik slikti, kā varbūt mums ikdienā gribas to mālēt, un tiešām Latvijā nav tik slikta situācija, jo īstenība ir tāda, ka visas valstis, kas ir iestājušās Eiropas Savienībā pēc 2000. Gada, ir stipri līdzīgā ekonomiskajā situācijā. Man tad bija ļoti patīkami skatīties to, ka nodokļu sadalījums, piemēram, starp tiešajiem, netiešajiem sociālajiem iemaksām mums ir ļoti pareizās proporcijās savstarpēji. Mēs nebalstamies tikai uz vienu vai otru nodokļu veidu, mums tas ir ļoti proporcionāls. Pētījumus par nodokļu slogu un augstāko izglītību Amanda sola turpināt. Darba vadītāja profesora Ingu un Leibus noteikti neļaus man, es domāju, apstāties pie šī punkta. Man vienmēr ārkārtīgi ir paticis haosā atrast kaut kādus secinājumus vai rakstus vai kaut ko loģisku. Līdz ar to tas ir tas, kas man arī tajā visā ir ierāvis kaut kādā mērā, ka no kaut kāda datu kopuma tu spēji izvilkt loģisku secinājumus un rezultāti kā tādi, es domāju, ka nedod nekādu jēgu, ja tu nespēji tiem rast arī kaut kādus risinājumus un atbildes. Kā problēmas Latvijas augstākā izglītībā Amanda redz ne tikai finanšu trūkumu, bet arī akadēmiskā un zinātniskā personāla novecošanos un jauno pētnieku aizplūšanu uz ārvalstīm. Viņas prāt šie jautājumi ir steidzami jārisina jau šobrīd. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.